31. janvāris. Antālija. Parks viens. Te pat centrā. Netālu kaut kāds 340 metrs no Republikas laukuma. Mums pēdējā pilnā diena. Rītdien lidojam uz Stambulu. Smuks mazs parciņš. Te kaut kā ļoti vēlu viss notiek, kā kustība kaut kā pēcpusdienā sākās. Tagad ir tieši 12 dienā. Ideāli saulēna diena, atkal nevienu mākoņu, iepriekš bija tāda mākoņas, bišķi smidzinoša lietiņš bija. Bet vienīgi tas, kad brīžām tas brāzmenis riebīgs vējš. Bet šitā vietā ir aizvējš. Skaisti.